Sadarbībā ar William Hill. Mēs esam atgriezušies, lai apdirs cits, kā saka, jā? Nu, tas būtu lielākais, amorālākais vispār vēsturē, sports vēsturē. Domāju, ka tas arī notiek. Es gribēju kaut ko zolīdu, es negribēju kaut ko izvirtuši tādu. Vecāļu karals ir. Jā, jā. Būs interesi un skatītājiem vispār. Tu zini, kas nofilmēts ir? Te apskatošu arī tev. Liela zivs. Nu, labi, nē, nedzersim šodien. It kā aldiešiem dziesmas trūk normāli. Mama man teica, seko saviem sapņiem un ģenerāļam buļa naglas sekos tev. Un mama man teica, viss dzīvē ir mainījies labo pusi, tikai šī sarautā seja nav mainījusies. Čau. Kas ir, draudziņ? Kačoks ir? Ir. Tad varam gan tāds ļengans atvērēt. Tad varam sākt. Tā kā beigt zivs. Galvenais, lai vispār nav ļengans. Tā kā beigt tas zivs, ko tu asarēsi darīt. Vispār jau vispār nav ļengans. Nē, strādājis ar bicīti. Daudz, kungi, mēs esam atgriezušies. Lai apdirs cits, kā saka, jā? Un paši kļūt labāk. Tā maigi izsakoties. Ģenerāļu un Buļa Naglas 5. sezona pirmais raidījums kopā. Tā mums ir 171. Nagla. Un mēs vienīgais, ko gaidām, 200. Vairāk neko dzīvē. Jā, un pēc tam ko? Sāksim no nulu. Jo viss iet pa spirā augšu lai. Varbūt uz 500-niekajiem? Es katrā ziņā atzīšos godīgi, priecājos tev redzēt, Valdi. Es arī. Man tev ir daudz jautājumu šodien, kāpēc pārsvarāja visas naglas būs par tevi, ja tu pats esi sarakstījis viņus, bet, nu, kā saka, kurš tas podrinās sirmumiņa, ja ne pats. Dāmas, nē, ir vēsturiski gadījumi, tāpēc nedrīkst. Pēc 10 gadiem diez vai es varēšu viņu atcerēties. Jā, jo mana vēsturi blakas tagad. Ok, ķeramies klāt, uzraks pēdējā nagla, tā būs diezgan skumīga, jo šobrīd liela daļa basketbola fani seko līdz Eiropas čempim, kurā Latvija, diemžēl, nav. Mīkstā. Jā, bet šobrīd ir, tu zini, es pat tik to kā šodien ierakstīju tādu... Kur tu dēl? Nē, tādu mazu. Jā, nu. Mazu video, un kurā es skaidru un gaiši apskaidru, un te apskaidrošu arī tev. Nu, droši. Kā Eiropas čempionāts kādreiz, kad es spēlēju, un vēl bija prestīžākais, viens no prestīžākajiem turnīriem vispār. Tāpēc, kā jā. Atlasījās uz Olimpiādu un atlasījās uz pasaules čempionātu, uz pasaules kausu. Tagad vienkārši tas ir Eiropa basketa. Zini, kā biatlonā, kad Rastargojos brauc, un vesela daļa Norvēģi, Franči tur nebrauc. Jā. Un pagaidām iet uz to, ka Eiropa baskets būs otrais, trešais, piektais turnīrs, nu, kuram nav tik liela prestīža, kāds bija kādreiz. Dončiču spēlē. Un tāpēc... Latvijas izlases izlaišu. Jā, tā mēs atbūšamies. Mēs nebraucām uz otrās klases turnīriem. Jā, nu pareizi. Nu, mēs ātri izdomājam, kas paliet. Es visu saprotu. Latvijas izlase māk. Bet zini, kāpēc? Nu? Mēs nebraucam, tāpēc, ka nākošu gadu mēs brauksim uz pasaules kausu. Vēl jātiek. Pēc tam mēs atlasīsimies uz Olimpiādu. Un pēc tam ir Eiropa basket Rīga. Nu, Rīgā nav ko lasīties, salasīsimies vienkārši. Bet 90 gadu būs. Labi, bet. Nu, lai būtu, mēs esam gudra izlase, netērējam spēkus otrās klases. Nu, vajag kaut kā iziet no situācijas. Nu, Dončičam tur jāiet formā, viņam tur jātrenējās katrā ziņā. Nu, lai Dončič cīnās. Labi, bet mēs nesteiksimies tālāk. Varam paslavēt nabaga brāļus lietuviešus, kuri grib par katru cenu uzvarēt. Un kā saka, ja labi grib, tad nekas nesanāk. Jā, trīs spēles, trīs zaudējumi, viss baigās cīņās. Es varu ierakstīt, ka... Jā, vecais Sabonis bija labāks. Nē, es varu pateikšu, kāpēc. Zin kā, nu, nav līderu. Lietuvā nav līderi, kāds bija Sabonis, kāds bija Jasikēvičs, ja? Kāds bija Kurtinaits, kā... nu, nosacīts. Bet sastāvs labs? Ja? Sastāvs uz papīra ir ļoti labs, no. Bet kas ir vajadzīgi? Ir vajadzīgi harizmātiski spēlētāji, kur vēl izšķirošos brīžos komandu uz uzvaru. Šobrīd tādi spēlētāji nav. Viņiem ir laba komanda, jā, Valančūns paplosījās, vēl tur kāds var iemest vai ko, bet nav... Komanda, kas var uzvarēt. Trīs zāģi, kad es Eiropas čempionātu pirmos, es neatceros, kad... Un zini, viņi zaudēs Bosnijai. Un viss, un brauks viņu mājās. Tā, nebūs jābrauc. Starp citu, nu, pārējām komandām, kā tu skaties, viss ok? Nē, es varu pateikt vienu, ne? Trīs sejas, ja? Jā. Trīs MVP NBA. Jā. Ko viņi te atbraukuši? Nu, viņi, es saku, uzņemt formu. Viņi grib mērīties, kurš ir labāks katru savā izlasē. Nu kā, grieķi grib vinnēčiem, grib slovēns grib atkārtot, jā. Serbs, arī grib. Gal galā. Franči nedabūs. Tas te ieklīdz. Krusts pāri. Furņie te ieklīdz. Parunāsim par šo te. Atcerieties, ko viņš teica. Sirmais,
Pēc nedēļas. Kāpēc sirmais baltais? Tas tās, ok, atvainojiet tūkstoši kārtīgi. Nagla, kas apvieno sevī daudzas dažādas halucinācijas, saucās apriebusi Nagla. Un šoreiz tā uz tevīm šad tad attiecās, jā? Jā, protams, tikai uz mani. Un šoreiz tā atbilst tieši tam, ko jūs redzat ekranā, jo Slovenijas izlase brauc uz spēli ar taksometriem, jo... Pret Lietuvu. Pret Lietuvu, jo, nu, kā saka šoferis paņēmis bija ogu un nebija atkopies. Tā tad... Bija piedzēries. Jā, bet starp citu, ja mēs runājam kontekstā, tad diezgan interesanti. Latvieši uz Angliju lidoja Ryanair un saspiesti, un es domāju, tiem džekiem taksi arī nebija baigi ērti. Nē, bet tas labs gadījums, bet es atceros par vienu gadījumu, kas man bija manā karjeras laikā ar autobusu šoferiem. Mēs bijām Amerikā ar braucēniem vai junioriem, Latvijas juniori izlases, un mēs iekāpam autobusā, un džekam bija tā kā cukura slimība, viņš nu, pilnīgi tā kā būtu, nu, pilnīgi, nu, zombijs iet. Jā. Mēs tā nobijamies, mēs tur zvanam, davai nasūtīt citu šoferi. Viņam vienkārši cukura līmenis augsts, un viņam pilnīgi viņš tā kā... Palika tā kā robots, zin, un tāpēc es saku labāk jau braukt ar šoferi, kurš ir... Kas to zina, varbūt viņam paliks likot tā, ka ieraudzīja Baltus. Žāk, ka Slovēņi nepabrauca viņu kopā, jā. Labi, ka jūs nebijat bronksādi. Bronzas nāgla, nu beidzot mēs runāsim par kaut ko labu, beidzot saistībā Latvijas basketbolu. Tā arī rakstīts, izlase ir kalnā. Ir viņa kalnā. Nu, pagaidi, tu jau nu, tikko teici, tu tikko teici, ka jau mēs esam pasaules čempioni. Nav nemaz tik, kas nu, mums jāizdara? Es teikšu, ka ļoti. Mājās jau uz Rangļi, ja? Nu, vien, no četriem viena spēle jau uzvar. Kas palikuši? Jā, un tad būsim trīniekā, jo visām komandām mums ir pozitīva bilance, jā. Pie tam plusi, un ja pie vienāda uzvaru zaudējuma skaita, mums mēs esam priekšā gan serbiem, gan beļģiem. Mums ir beļģi? Beļģi vinē Spānijas, ap citu, tā kā čempionātā, jā, beļģiem 2-0, ar serbiem mums ir 1-1, bet mums ir priekšrocība, un ar Angļu mums ir, nu labi, Angļu tur nav kandidāti, ar Turkiem plus 27, jā, tā kā mums ir ļoti laba situācija. Un čempionāts notiks nākoš 25. augustā līdz kaut kādam septembrim. Labi, bet... Filipīnās, Indonēzijā un Japānā. Mums ir jāzumies. Tropu klimatā. Bet novembrī divas spēles, saproti, jā? Novembrī divas spēles ar Lielbritāniju un Grieķijā, bet bez trīnieka. Bez tā lielā monstra. 1, 2, 3. Nē, ar mūsēm. Nē, saka, mums nebūs vispār, 3 cilvēki. Nē, 1, 2 un Šmits, jā, 3 nebūs 2. Bet vispār es teikšu tā, ka tas sastāvs, kas paliks, Nu, tīr sakarīgs. Nav tik daudz. Es nedzirdēju vēlreiz. Nē, nu... Kāds viņš ir? Tu atceries, kāds bija pirmais sastāvs? Valdi, varu es pateikt? Sakarīgs. Jā, zini, kas pēc. Labākais. Tāpēc, ka tas, kas bija pirmajās spēlēs, kad nebija tur 6-7 spēlētāji, kā Cipras teica, tā bija varbūt pa trešā izlase, ne otrā, jā. Un tāpēc, lai ja ir spēlētāji vairāk, kas var spēlēt, līdz ar to... Treneris mācēs salikt, kā teikt, treneris labs? Stabiņas ļoti labs. Ļoti labs treneris. Pagaidām. Zini, ka zaudēs, tu zini, kā pie mums. Mēs kritizēsim. Jā. Aiziet, Latvijas izlase. Aiziet lielā nagla, kāpjam kalnā augšā. Tagad mums ir zelta nagla. Protams, ka tie ir tavēja, ko turētu paslavēt, bet katrā ziņā latviešu futbolas kopvērtējumā ir ieguvusi. Runājam par RFS Magic Moment un iekļūšanu konferences līgas turnīrā. Nopelnīja piķi, nopelnīja respektu, bet nu, tā pēdējā spēle un pēdējās minūtes. Nē, bet vispār tās... Tajā dienā viss sakrit. Es apstījos abas spēles, es biju šeit ar Ziemeļīrijas un skatījos tur. Nu, klausies, nu, tā izvilkt maču, nu, tas ir tā kā, nu, redz gadījums. Nu, tā kā... Nā, prāt, būtu spēle? Jā, ne pa abām spēlēm. Nu, te ir no 2-0 ielaida. No 0-2-2-2. Nu, 2-2. Pēdējās minūtēs ielik. Jā, tālāk. Tur nu, bezcerīga spēle. Slikti spēlē. Tur momenti tiem ziemeļiem bija 5-7 varēja iesist. Bet pēdējā momentā, ka viņi neiesit, un tur tāds kontur... Pretuzbrukums, jā. Jā, un centrējums. Un aizsargam, vārtos. Jā, iesit 1-1, un tu esi uzreiz, ka teikt, iekšā tālāk, kā saka jau, Un pendels. Un pendels jau arī bija jautrs vispār, nu, kad Džeks tur sit garām vārtiem un likās jau, ka veiksme ir RFS pusē. Nē, ko tas dod Latvijas futbolam? Tas dod tas, kā es jau runāju, ka tāda komanda spēlē tā Fiorentina, tas ir tā kā, es nezinu,
Nu, tas ir kosmos priekšā. Uz konto spēlēja Barcelona. Gan tiem spēlētājiem, pasies, šeit mēs redzam visu. Mēs tikuši esam pašā galvenā grupā. Ja. Nu, es to pateikšu tā, katrs punkts ir piķīts. Nu, nē, nu labi, jeb kurā gadījumā? Nē, nē, viņi jau tāpat dabū. Bet seši spēles, bet vēl jau pa punktiņiem arī. Kā jā, teica, 300 tūkstoši punkts. 300 tūkstoši punkts, jā. Ja dabū. Bet katrā ziņā, vai tas parāda investoriem to, ka var futbolu nopelnīt Latvijā? Nu, tas ir vienīgais sporta veids, kur nopelnīt. Kur vēl var basketbolā, tu var likt, cik grib, tu neko nenopelnīt. Šeit. Labi. Nē, tu iedomājies, ja būtu tāda sistēma basketbolā, tad tiešām ir vērts tādas skolas taisīt un komandas, tāpēc, ka tur ir biznes. A šeit ničivo. Ničo tulkojumā bija vidējais pirksts. Jā. Pīgi, es domāju. Labi, dabu RFS brīnumaino naglu. Braucam tālāk krūsas nagla par futbolu. Mēs turpinām. Pogba Mbappé. Tie treniņu uzvārdi, ko trenēties pirms izrādēm. Mbappé. Tu zini, tos konflikti, kas tur bija? Par ko tad atkal nevarēja sadalīt abi divi franču? Nu, Francijas izlasē ir... Viņiem, man liekas, ir... A kā viena sieva abiem ir? Nē, tur ir tā, ka, ja nemaldos... No Pogba brāls ir uztaisījis vienu mazu tādu, kā teikt, esot tā kā filmējis, visu, nu, un ir tāda materiāla pa Mbappé. No. Savu filmēt, un tagad sākās... Tirgus. Tirgus, bet nu sāka šantažēt. Un Mbappé pateica, ka viņš ar Pogba izlasē nespēlēs. Atceries, bija tāds gadījums, kad Benzemā nespēlē. Viņš jau bija pārgulējis tur ar... Man liekas, ka viņiem ir tāda tradicionāla slimība iekšējā, ja? Kad... Jā, nu, Pogba, ko... vispār jau man Pogba nepatīk, bet nu, viņš atkal ir savu brāli tur policijā, kā teikt, ir iesūdzējis, un tur viņam būs rozborgs, kā krievs saka, pa pilnu programmu. Bet kas man nepatīk? Man nepatīk viena cita lieta. Nu, kas, viņam nav ko darīt? Ko viņi nofilmējuši, man interesē? Nu, vat tur ir. Es negribu, es domāju, dzeltenā presa var palasīt, kas Valdi? Tur un ko tur ir. Tu zini? Tu zini, kas nofilmēts ir? Nu? Tu zini? Nē. Es zinu, kas ir, bet es negribu to teikt. Pārāk rupi būs. Kur mēs varam uzzināt šo informāciju? Tā kā mēs mūsu skatītāji... Nē, iet runa par futbolistiem, augstu līmeņu futbolistiem, kuri, nu, kā teikt, ir iejaukt šādos skandālos. Bet tāpat viņi ir pasaules čempioni. Tāpat viņi ir pasaules čempioni. Sievieti iesaistīt? Ne tikai. Ne tikai. Kaķis arī. Labi, lai būtu. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 30 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Nu, kas bija Rīgas Dinamo pagājušo sezonu? Liela zivs. Nu. Latvijas hokejā. Sams. Iedomājies, es atceros vēl kaut kad gadiem ilgi jau tos, cik viņi spēlē KHL, 11 gadus lapiņus. Nu. Un internetā liek, nu kad vienreiz būs tas Latvijas čempionāts hokejā? Rīgas Dinamo, jā. Nu ir pienācis tas brīdis. Sapni Rīgas Dinamo ir Latvijas čempionāta. Visi tā, nu zini tie trakie, kas ir, nu, kas grib. Nu, tagad pastīsimies, kas no tā būtu. Instant Forums vecās? Nu, ar veciem šitiem uzrakstiem? Uz ko būs taupījuši? Bet kā tu, nu mēs tagad varam teikt, paņems čempi vai nepaņems? Viņi nav bijuši vēl nekad Latvijas čempi. tas klausies, arī padomu laikā viņi nebija Latvijas čempi, toreiz Latvijas bērns bija varbūt. tagad tā kā mēs esam vēsturiska brīža priekšokarā. Nu jā, par šito mēs varēsim, kā teikt, labi ieņirkt, jā. Mums cits nekas neatliks, jo mēs nevaram vēl pierast, ka Rīgas Dinamo bija tur un tagad spēlēs te tādā. Es neesmu pasakojis līdz, gribētu zināt, cik tā sastāvā, kas tur dārziņš viss ir, jā? Nu, dārziņš vēl domājot. Nu jā. Nē, bet tas, ka lēš tur, saprot, un ka nav arī tā baigā vienotība, ja, ka tomēr viens klubs spēlē Igaunijas čempionātā. Lēš, un vispār, sen jau vajadzēja uztaisīt kaut vienu līgu Baltijas, uztaisīt normālu biznesa plānu un rukājiet. Nu. Uz interesi un skatītājiem vispār. Bet tas, mēs trīs Baltijas valsts. Un... Kāpēc? Nē, nu, pasties, komanda spēlē Igaunijā, Un lēšas pie mums, nu, kur ir problēma? Nē, nu, kaut vai pa vienai komandai no viņiem. Ok, paņi vēž uz ledus rituls, kāpēc no kur? Labi, prātam tālāk, naudas nagla. Kur tu esi dzirdējis, ka Biķernieku
trase atpērk zemi. Bija tā, ka biķenieks rasē kaut kāds gabals, es te nepateikšu, kurš bija maziem oligarhiem skokam un kam tur vēl vienspilnīgi tiem jā, biznesmeņiem bija gabals. Jā. Jā, bet viņi nepārdeva, tad viņiem piedāvāja tur, kā teikt, atpirkt par cik tur kadastrālām vērtībām, jā. Nu, pa četrām. Viņi, nu, tur tas saka... Skopuļi nepārdeva, jā. Jā. A, pārdeva pa 10, kad es strālām vērtību. Protams. 9 miljoniem. Nu, pa ko iet runa? Iet runa, ka tur ir atkal korupcijas ēna. Un mēs nevaram iztikt. Jā, bet, nu, tagad ir biķernieka trase, beidzot būs valsts īpašumā. Nu, redzēs, kā viņi te investēs, ko viņi ņemsies. Bet, nu, principā, es tur pats... Ziemai paslēpot, jā, bet nu, patīkam ir, kad viņi tiek izmantot. Ne, nu, jā. Patīkam ir šobrīd, kad notiek Eiropas čempionāti dubulta tas nu, braucien divas dienas pēc kārtas. Nē, ne, vispār es saku, ka tā trasa tiek izmantot nu, tā, kā viņai vajadzētu veidzot. Nu, bet nu, viņi ir unikāli. Pasies caur mežiem, tur tā kā Hohenheimā kādreiz bija formula. Pasapņoji? Nu, pasapņot vienmēr nav slikti. Jā. Nāgali pakaļā Savickim. Jā. Ernests Gulbis ir pateicis, es gribu tikai kļūt. Gribu laust raketas, es gribu arī būt pie krēsla. Jā, es gribu būt prezidents. Viņš tev pateicis, viņš tev jā, viņš ir interviju devs un izteicies, un es ar viņu pats esmu runājis. Latvijas tevi ir tenisa bet sainības. Interesanti ir tas, ka ir trīs kandidāti. Ir no. Tenisis Andris Ameriks. Tad ir Valens un Ernests Gulbis. Valens. Ar Anastasiju Sevastovu viņi iet komandā. Nu, kā... Valens spēlē tenis, to nē, nu labi, bet es tik saku, ka Jūris Savickis publiski pateicis, ka viņš neatbalstot. Ernests Gulbis kandidatūru, tāpēc, ka viņa nav pieredzis. Viņš vispār neko vēl nav pierādījis. Un, zini, 80. Gados es arī, kad nu, pabeidz karjeru gāju, tādus pašus runas es dzirdēju no tiem pašiem, cilvēki, viņš tikai ko nesaprot, ko viņš, lai viņš pierāda. Ja? Nu, nu, dodiet tā Gernestam beidzot atzīvināt to Latvijas tenis. Un nevis tagad sāks Ameri. Nē, papriekš bija Godmans, tad bija Savickis, un tagad Ameriks. Nu, ļoti labs trīnieks. Super trīs tenisisti, kur varēs pilgt. Nē, skaidrs, naudu vajag. Bet jautājums ar cits ir vajadzīga ideja, un tad jau ideja nāks naudu kā. Ja mēs tā un paskatāmies, tur tas pietrūkst. Ja mēs tā paskatāmies, tad lielām federācijām un savienībām Nu, galvenie vadītāji, prezidenti, visi ir bijušie sportisti. Nu, piemēram, lietuviešiem par basketbolu nerunāsim. Sabonis, tur kaut kā mums arī. Nu, taču... Ne, Sabonis bija. Jā, nu, piemēram, mums futbolā tak visi bijušie futbolisti mēģinājuši. Nu, ne, nu nav tomēr tā baiga. Nu, Gorkš tikai izņemot, jau bija. Interesants jau lieliks futbolists bija. Kā tu zini? Es jau nevaru tev nolikt. Nē, nu, joks tu saki bijušie futbolisti. Nu, kas hokejs? Varēs bijušie? Nu, hokejs. Nu, Lipmans ir nav sliks hokejs. nu, Andra, nu, piedod, mums jau ir tāds cits pārēd, mēs jau te... Vecāļu karals ir. jā, tu viņi varēs pa vecāķiem parādīt. Labi. Ātri dodam, es atņēmu savus vārdus apagaļ. Es arī nesaku pēc iedomājies par sabu, un man uzreiz zinās, ka Latvijā viss tas pats ir. 25. augustā. Šā gada. 25. augustā. Valds Valters svin apaļjubilē 40 gadus kopš, nu, kaut kad apkārt kļūp par... Par pasaules čempionu. Pasaules čempionu. Bet es tev pateikšu tā. Pirmā rinda. Lietuviets, Krievs, Latviets, Igauns. Kāpēc jūs esat pietu? Gruzīns, esat... Lietuviets, Ukrainas, Krievs. Nē, Ukrainas. Tagad no Baltijas 1, 2, 3, 4, 5 cilvēki. Jau tad bija 5 cilvēki. Ja? Nu, reiņēsim vēl Ukrainas 2, tas ir 7 jau. Ja? Tā kā 8 cilvēki. Gamor Džoba. Jā, tā kā jautājums jau stāv. Es zinu, kāpēc šo faktu ielikt, tāpēc, ka diez vai pēc 10 gadiem mēs to faktu varēsim pieminēt. Jo diez vai mēs būsim šeit runāt. Kā? Es vēl 10 gads? Es te stāvēšu, ka es palikšu savā vietā un... Ar ko tu stāvēsi? Nu, ar to, ko es man turēsi. Viljam! Tu man turēši? Ap 2-3 man... Rokām. Bet katrā ziņā apsveic, jo ir vērts pieminēt arī mazos savus varoņus. Un par vēl lielākiem varoņiem mēs runājam karstajā naglā. Es, kad izlasīju to virsrakstu, es apsēdos, bet labi, ka es sēdēju, nebija. Kas pensionāram neliek mieru? Dēls ar maz dēlu. Valpo skola atviežās pie šprīces. Pirmais. Iesaukums, jā? Jā, pirmā. Nē, mēs vienkārši sanācām. Aleksandrs Volkovs bija atnācis uz treniņu mums un tā tālāk. Nē, nu mēs tikai, kā teikt, esam pašā sākumā. Un... Labi, mani interesē viena lieta, kas bija rakstīts. Nauda netiks ņemta.
no bērniem nekādu. Būs mums no 1. oktobra mēs uzņemam skolā audzēkiņus un šis pasākums viss tiem, kas ir būs pa brīvu. Ir pietiekami sponsori. Atbalsts ir? Ļoti liels. Labi, kāds ir plāns to, ka jau plāns ir tāds, kad šitie gadi 6., 7., 8., nākošajā gadā ejam uz LBL 2 ar esniem onkuļiem grūstīties šitie čaļi. Un, principā, baigais iztrūkums ir 15-19 gados. Kāpēc es tādu vispār taisīju? Tāpēc, ka visi spēlētāji... Pēc 15 brauc, 14 jau brauc. Jā. Jau 13 brauc prom uz Eiropu, uz Spānijām, Itālijām. Tu gribi noturēt. Čehiem. Es gribu noturēt pirmkārt, lai viņi mācās, otrkārt, lai viņi trenējās. Un tad viņi sūtīt vai nu uz Amerikas augstu skolu koledžām, vai nu, ja kāds negribēs, tad Latvijā mācīties, teiksim. Un galvenās programmas, zini, kāds lozungs ir? Nu. Izglītots sportists. Labi, ok, oktobrs novēs kalniem, kur uzņemam? Nu, kur skolu? Kādā stoņa ir? Jā, bet vieta, kur pārdauga vecāka? Nē, nē, nu mēs atlasām mežparkā treniņu. Mežpark. Mežpark sporta kompleksā. Jā. Mežpark. Cik reizi nedēļā treniņi? 4 reizi nedēļā. Rīts vakars? Rīts jau skola. Vecāki var piedalīties, bļaut no malā var, mācīt? Var, tikai bez pudeles, lai nāk un bez aliņa pudeles. Labi, kas treneri? Kristaps skaidrs. Kristaps, Valdis Meikališs, kas ir viens no spēcīgākajiem spēku. Un, jā, Latvijas čempions vietlētikā Jānis Razgals ir zinātniskā grupa. Vieto viestars Lariņš. Ziemassvētkos atskaitīsies mums visiem. Es domāju, ka pats es esmu... Tu zini, kas... Galkot? Nē. Brands. Brands. Tas brands. Nu kā, Valter basketbola skola ir brands. Varēja uztaisīt arī buļu basketbola skolu, bet es nesapratīs. Edgars nesapratīs. Kurš Edgars jāpārši? Edgars buļs? Jā, kā man jāsaka buļa, tā būtu manā locībā. Ot es kļūdītos. Un viens berzē prots, jā? Arī jau nejoko, jā? Labi, klausies, es apsveicu, man tas liels prieks. Droši vien, katrā ziņā, pirmais, kas iekrīt acīs, ka izglītots sportists, un nezaksiet naudu no bērniem. Neteiksim. Labi. Nepareizā nagla. Šī ziņa jau bija zināma pirms kādu laiku, mēs to nevaram teikt, tā ir jauna. Bet, nē, ziņa bija, bet tiesas lēmums bija nesen. Jā. 9 gadus iedociet, viņai skaidrs var pārsūdzēt un tā tālāk. Pasaules labākā basketbola. Bet interesanti, ka es nezinu, par tām eļiņām tur kaut kādas eļiņas, ja? Kā tur iet tām eļiņām? Tu ir, nē, nu ir kaut kādas eļiņas, un to ir... Es tik zinu. Ir, jo tur esot tā, 0,01 grams pēc Krievijas likumiem ir kontrabanda. 0,01 grams viņiem likumā ir iekstīts kontrabandu. Ja, tur viņi stum maisie, nu kā saka, tonām vadā tur papakā. Šeit 0,01 grams, 9 gadi. Nu, viņiem 0,7 grams. Es pēdējo reizi, kad uz Krieviju bija apšēļi, man nekas nebija. Bet kas ir interesantāks? Viņi saka, ka šī meitene var nokļūt atkal VNBA ar vienu nosacījumu. Ja, pretī dos Amerikāņu kriminālu ieroču tirgotāju būtu. Ja, un, kas notiek? Nē, bet iedomājies, ja tāds deals, no, treids. Tas ir treids, es tu pasaku, ka tāds treids notiek, nu, tas būtu lielākais, amorālākais vispār vēsturē, sports es vēsturē. Domāju, ka tas arī notiks. Nē, man liekas, ka drīzāk tur nogāzīs to Putina režīmu, nekā to uztaisīs to treidu. Domā, novēlam, lai izdodās to, ko tu tikko teici, bet es domāju, nē. Tas tur sēdies ilgi. Dzels Nagla, braucam tālāk, Stefans Karijs arī saprac, ka gudrs un intelektuāls sportists ir ļoti daudz basketbolisti mācās. Nu, nē, viņi bišķiņ nepabeidz kaut ko, un tad viņi, kad ir brīvs, viņi tagad nosvinēja savu, es nezinu, viņš bakalauri vai ko viņš tur dabūja. Vai, nu, izglītība vai maģi, bakalauri, jā. Bakalauri, bija arī atbrauc. Bet man patīk, saprot, kas ir, iedomājies, ka tad, nu, tad, ka viņš Davidson universitāti beidz, nu, vai nebeidz, ka spēlē vēl, ja? Nu, tad viņš bija, nu, Davidson karals. Tad viņš ir labākais basketbols šobrīd, nu, varbūt top 3, ja? Viņš, nu, Amerikas noteikti top 3, ja, tur viņi neņemam. Viņš, un tagad kāda ažiotāža notiek, ka viņš tur beidz, tur kā, nu, viņiem jau ir savas tradīcijas un viss, nu, bet saprot, tas ir tāds actions, ka cilvēkiem nenormāli patīk tas viss. Un viņš jau arī ļoti tāds, kā teikt, ir interesants Jackson. Bet vai stāsts ir tas par to, ka jāmācās? Nē, tas ir visu laiku. Mēs šeit vienmēr, Andri, uzsvērsim to, ka sportists, kas ir pabeidzis koledžu, tas jau ir cits sportists. Labi. Labi.
Mēs esam pabeiguši, mēs varam to teikt. Pazaudātā nagla, Bills Russells. Aizgājis ir no mums. Jā, spēlē basīt augšā. Nu, katrā ziņā viens 11 titulu. Titulu. Tas ar Bostonā viss, jā? Jā, viss Bostonā. Mēs, es, piemēram, tur pa viņu runāt visu, ko grib. Nu, nu, bet ir viens fakts, ko šeit es tev pastāstīšu, un tev atkārsies žoklis attiecībā pa viņu. Iedomājies, tagad visi spēlētāji tiek, nu visiem krekli tiek, kā saka, vilkt augšā, nu viņš tiek tā kā iemūžināts. Viss. Tu zini, kā notika viņa inaugurācija? Nebija klāt. Nē, bet neviena cilvēka, viņš negribēja, neviena skatītāja. Viņam bija konflikts ar skatītājiem, un viņam vilk krekli pie tukšām tribīnēm. Kāds naids tajā laikā bija, nu par toreiz, ko viņam bija? Nu, nu viņu drausmīgi, es nezinu kāpēc, nu zini kā Bostonā tie skatīt. Nu viņš bija sagājis ragos ar viņiem, viņš jau ar tiem pinās ar to Luther King un ar tiem visiem, un tur jau bija droši vien šitie te baltie cilvēki, kur viņi ieneid, un tu okay. bija kaut kāds kaut gan, nu, leģenda. Jā. Jā, bet tu iedomāji šodienas kontekstā, ja tur tukšā kaut kāda viena no labākajiem basketbolistiem tukšā zālē, viņš to negribēja. Jo viņš zina, ka ja būtu kaut kāda tur provokācijas vai kas, nu, nu es domāju, ka tur, es neesmu video atradis, kur tas ir noticis, bet tāds fakts ir. Tā kā paklausies laiks, ko saka laiks, tu redzi, un tas jau bija tik nesen. Negribētu piedzīvot brīdi, kad mēs sarunājamies podcastā un mums nav skatītāji. To var vienkārši. Vēsturiskā nagla, interesants fakts arī šeit. Ja jūs zināt, Valērijs Brumels. Tas nav Bruce Lee, tas nav Džekijs Čans, tas ir Valērijs Brumels, augstlēcējs. Jā, varbūt ir tie vecāki gājumi cilvēki, kuri atcerās padomu laiks, bija tāds Valērijs Brumels, kurš bija pasaules rekordists. Augstlēkšanā. Augstlēkšanā, bet tādī pārvēlienā. Tad, ja tu uzmet kāju augšā, un jā, tad vēlies pāri. 3.05 grosas ir. Jā, nu, mēs redzam šādu unikālu bildi. Es tādu pirmo reizi, godīgi sakot, redzēju. Es uzreiz viņu nofiksēju. Es domāju, nu jāparāda cilvēkam. Bet ja viņš tur tīgali jāizķertos, tad viņš ir galva nonāk lejā. Jā. Viens Valērijs mazāk. Jā, bet interesanti tas, tur arī ir interesanti par viņu dzīvi, bet tas, kad atnāca Fosberijs, Jā, uzlēc, un tagad viss pasaulē tikai tā, jā, un viss, un pārvēlnēts vairāk no modera, bet viņiem esot bijis labākā tehnika tieši tajā pārvēlienā. Tā kā, nu, mūsu jaunātni, lai skatās un atcerās, ka tāda laika kādreiz bija, ka lec citā. Jā, šitie pārvēlienā jau nemini kādi apakšā mīkstumi. Jau labi, ieliekam šo nagu un dodamies tālāk. Hops, paldies par faktu. Es tev nekad dzīvē nepiedotu, Valdi. Ja nebūtu seksīgā? Jā, ja nebūtu primērā. Es baigi ilgi meklēju, bet es gribēju kaut ko zolīdu, es negribēju kaut ko izvirtušu tādu, ar lielām pakaļām tur tādas. Nebūs tā. Būs vēlāk, tagad nebūs tā. Alonso jaunā meitene, mums vairs neinteresē vecās. Lūk, Andrejā Šlāger. Uzvārds Forš. Šlāgers, kas tūkot man vācās, mums laikam ir hits. Jā, bet šeit ir viens fakts. No. Kas tev arī interesēti. Tad šī meitene tev patīk? Protams. Jā, bet tu zini, kurš viņai bija iepriekšējais, Džeks? Nav jausmas. Valentino Rossi. Jā, nu, Rossi. 50 gadus. Saprot, bet tagad viņu pārgāju. Cik to vēstināties, mots mūs aizvarējās? Nē, bet tu iedomies. Ot ir tām meitenēm, ja, kuras, teiksim, tikai var paņemt tos pasaules čempions, ja. Ai, ja kas tur staigā un neko. Nevar vietu, ja čempion paņem. Neko, saprot. A, viņai ņuks paņem. Super čempion motokrosā un super čempion arī Formulā 1. Interesanti zināt, ko viņi paņēma. Nu, vot, to mēs noskatāmies. Varbūt viņu ir adrenalīns. Varbūt Valdi viņu ir adrenalīns. Bet viņai seja inteligenti izstāsts. Valdi, varbūt viņu ir varbūt viņi var adrenalīnā dažādas moču skaņas, paņem Rosī, pēc tam formulu skaņas. Zum, zum. Bet, zin kā, bet viņi jau atspoguļo formulu, un tur jau viņi Alonso paiet garām nevarēja. A, tam tur Džekam bija krievens, visādas modeles, vispār tas bija. Alonso, es atceros, viņš tur brauc uz Vladivostok pie viņas ciemos. Tā. Vesels stāsti. Varētu dot šādu nagu, bet... Taisnā. Nu, tā kā viņa, re, tāda nagla, ja? Gara nagla. Aiziet, paldies tev. Cik tev daudz nagla šodien tur Šlāger. Alprasa. Šlāger aptauj. Šlāger. Tautas nagla, velkam ārā bumbiņas. Atkal bumbiņas?
Arī šogad kāds no jums saņems brīnišķīgu balvu no Viljama Hila, par to mēs pastāstīsim nākošajā raidījumā. Tauts Naglā, tu biji atkal vilcis sārā savus hitus, jautājis, kas būtu jādara Jānim Timam, lai atgrieztos Latvijas basketbola izlases sastāvā. Nu, tur jau arī nešpetnie bija pateikušies, ko domā. Nē, domāju. Nu, tur Jānis Gailīts vispirms, es viņam tādu jautājumu uzdevu, viņš forši atbildēja. Jā. Nu, un es domāju, ko lai, kāpēc neuzprasīt tautai? Ko Jānis atbildēja? Jānis atbildēja, viņš tiek nav spēlējis šogad. Nu jā, viņš citos, pa citos tajos. Lūk, Ģirds Pomers arī varētu būt treneris, viņš arī zina, ka jāsāk vienkārši spēlēt basketbols. Braucam tālāk, kas mums vēl ir. Mārtiņš Kupčs, jāsāk filmēties ģimeni Burkāna. Tas tavs scēni. Man nav, es tur neesmu filmējies. Mārtiņš Lūsis, jābeidz balināt matus un to enerģijā vēl tu basketbolam. Jā? Matos ir spēks. Matos ir CŽNB. Elvis Bernhards, jāizdēžas no erotiskiem portāliem. Elvis zina, man tu viņš zina, viņš zina. Arvis sāk domāt ar īsto galvu. Tā īstā galva galīgi nešan. Nē, vispār šansai diezgan, jā. Tev skauž? Nē. Tas viss, jā? Man jau nekad... Tas viss, Riču? Jā, jau... nu, kam tu dos? Nē, tur bija vēl smagāk. Tur bija melni. Jā, jā, Rihards mums tā forša. Viņš tā zolīdi uzlikt. Nu, vienā, kuru tu liks? Es pa īsto galvu. Jā, es paši pirmo, ka vienkārši jāsāk spēlēt basketbolus. Arī smucīt. Ka vienkārši jāsāk spēlēt basketbolus. Nu, cik man trīnīt mest? Kādu lielu tā... Tagad esmu... Atkal izlēc ārā. Zinu, tā kā baznīca zvanas bija. Tā, šodien ir 5.1. Ļoti labi, ļoti labi. Nu, ko, Andri? Iedzersim pa glāzei! Nu, labi, nē, nedzersim šodien. It kā latviešiem dziesmas trūk normāli. Beidzam un ejam. Davai, čau. Viss pazūd. Savarbībā ar William Hill.